Re, viss ēters ir te! Augstākā gleznošanas pilotāža ir spēja emocionāli izlādēt krāsas. Bet, lai to izdarītu, nepieciešama krāsu dzirde. Ja tā ir, tad ir. Ja nav, iemācīties to nevar. Tā teicis mākslinieks, Latvijas Mākslas akadēmijas emeritētais profesors un ilgadējs Rēzeknes mākslas un dizaina vidusskolas direktors Osvalds Zvejselnieks. Diemžēl šodien uzzinājām, ka viņš devies mūžībā. Mākslinieks savu radošo mūžu sāka 20. Gadsimta 70. Gados. Viņš bija ekspresīvs gleznotājs, aktīvs sabiedrisks darbinieks un arī 7. Saeimas deputāts. Daudz enerģijas un sirds siltuma mākslinieks deva savai dzimtajai Latgalē. Tieši viņš ierosināja pieminekļa Latgales māra atjaunošanu un Mākslas akadēmijas filiāles izveidošanu Rēzeknē. Viņš bija filmas Cilvēka bērns galvenais mākslinieks, bet radošā mūža laikā Zvejselnieka darbi izstādīti vairāk kā 70 izstādēs. Kultūras ziņu vārdā izsakām līdzjūtību mākslinieka tuviniekiem un talanta pielūdzējiem.